Pašlaik visā Eiropā norisinās jaunatnes nedēļa, kuras laikā tradicionāli tiek rīkoti dažādi aizraujoši pasākumi un iedvesmojošas tikšanās. Arī Daugavpils pilsētas domas jaunatnes nodeļa sadarbībā ar jauniešu domi sagatavoja interesantas aktivitātes, kas palīdzēs labāk izzināt dzimto pilsētu un ļaus baudīt mākslas burvību. 29. maijā no 12:00 līdz 4:00 pēcpusdienā Rīgas ielā notiks izzinoša pastaiga mākslas kodi Rīgas ielā. Skaistajā Daugavpils gājēju ielā pie dažādiem tēlniecības, arhitektūras un kultūras objektiem būs paslēpušies neparasti uzdevumi, asprātīgi jautājumi un interesanti fakti. Neparastā pastaiga ļaus iepazīt ikdienas skrējienā nepamanīto ielas skaistumu un turpmāk pa to pārvietoties ar jaunām izjūtām un zināšanām. Turklāt tā notiks svaigā gaisā rosinās kustēties un būt aktīviem. Lai piedalītos, ielādējiet savā viedtālrunī QR kodu skenēšanas aplikāciju. Sestdien 29. maijā no 12:00 līdz 4:00 meklējiet mākslas kodu kasti pie Daugavpils teātra, kurā atradīsiet pasteigas maršruta karti. Dodieties pasteigā iepazīstot Daugavpils gājēju ielas mākslas objektus. Pie objektiem skenējiet QR kodus, lai atvērtu informāciju un uzdevumus. Pēdējā pietru punktā aiz QR kodu būs noslēpts foto uzdevums. Tā foto būs jāievieto jaunatnes nodaļas Facebook lapā, pievienojot komentāru zem pēdējās ziņas. Trīs fotogrāfijas, kas iegūs visvairāk laika, saņems pārsteiguma balvas. Balsošana notiks līdz 31. maija 10:00 rītā. Organizatori aicina gērties atbilstoši laikapstākļiem un pārliecināties, vai telefonā ir QR kodu skenēšanas aplikācija un interneta pieslēgums. Atcerieties, ka pastaigas laikā nedrīkst pulcēties un jāievēro distanci. Dalība ir bez maksas un nav nekādu vecuma ierobežojumu. Savukārt 29. maijā 17:00 vakarā visi mūzikas cienītāji tiek aicināti uz grupas Piparmētra online koncertu, kas norisināsies Daugavpils jaunatne Facebook lapā. Klausītāju uzmanībai tiks piedāvātas gan origināla dziesmas, gan cover versijas, kas tika izpildītas grupas 6 pastāvēšanas gadu garumā. Plašāka informācija atrodama Daugavpils pašvaldības vietnē Daugavpils.lv, jaunatnes nodaļas mājas lapā jaunatne.daugavpils.lv, kā arī sociālajos tīklos. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.